Pirms tikšanās ar Latvijas radio kolektīvu, visi tobrīd vēl pieci amata kandidāti uz apvienotā sabiedriskā elektroniskā plašsaziņas līdzekļa valdi devās uz iztaujāšanu Latvijas radio raidījumā Krustpunktā. Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Tuvojoties raidījuma izskaņai, izvirzītais kandidāts valdes locekļa amatam tehnoloģiju pārvaldības jautājumos nolēma nākt klajā ar paziņojumu. Es vēlos publiski atsaukt savu kandidatūru. ZLSM valsts locekļu tehnoloģiju pārvaldības jautājumos. Ivars Šulcs norādīja, ka uzskata sevi par piemērotu amatam un pārmeta valdes priekšsēdētājas amata kandidātei Baibai Zūzenai vēlmi tiekot vaļā no viņa iegūt savā komandā cilvēku, ar kuru citēju vieno senas biznesa saiknes. Lai šāda manipulatīva darbība nenotikt, manuprāt, ir ļoti svarīgi izslināt jaunu konkursu tieši uz šo vienu vakanci. Baiba Zūzena pārmetumus noliedz, norādot, ka konkurss bijis caurspīdīgs. Viņa apgalvo, ka otro vietu ieguvēji neesot bijuši zināmi. Tikmēr mediju vidē cirkulē informācija, ka nākamais kandidāts uz amatu ar niecīgu punktu starpību ir Ingemārs Vekters, kurš pašlaik pilda izpilddirektoru pienākumus Latvijas raidorganizāciju apvienībā. Ar Ingemāru Vekteru es esmu pazīstama. Viņš ir televīzijas industrijas cilvēks. TV3 laikos mēs bijām kopā Latvijas raidorganizāciju asociācijā, bet nekādu kopīgu biznesa projektu ar viņu man nav. Dažas stundas vēlāk Ingemāru Vekteru sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome valdes locekļu amatam uzrunāja oficiāli. Padomes priekšsēdētājs nešaubās, ka konkurss ir bijis caurspīdīgs un nav šaubu par kandidāta piemērotību. Šajā gadījumā ir runa par diviem spēcīgiem kandidātiem. Nu, viens, diemžēl, ir atsaucis savu kandidatūru. Es neredzu iemesls, kādēļ, lai mēs nevarētu virzīt otru. Uzreiz pēc krustpunktiem atlikušās četras valdes locekļu amatu kandidātes devās uz tikšanos ar darbiniekiem. Jautājumi galvenokārt skāra apvienošanās procesu un to, kā tas ietekmēs gan esošo saturu, gan darbiniekus. Vai tu vari kaut kādā mērā tos televīzijas cilvēkus, kas klausās šobrīd, nomierināt vai iedrošināt, ka nu, ka tu nebūsi lielāka mūsu pārstāve nekā viņa? Es būšu auditorijas pārstāve. Man tiešām gribās, lai tas labais saturs aiziet pie cilvēkiem sasniedzamā, iedzīgā veidā. Kas būs mūsu kvalitātes mērauklis, pēc kā mēs varēsim novērtēt, cik mēs labi esam strādājuši? Tas, no kā noteikti ir jāizvairās, ir skaistuma konkursi. Nezinu, jeb kādā līmenī tas mums patīk, tas mums nepatīk, kā vērtēšanas sistēma. Ņemot vērā, ka mums nav ko pārmest šīm četrām kandidātēm, tad mums nākas uzticēties konkursa atlases komisijai un gaidīt beidzot darbu sākumu un nodeņainas runāšanas beigas. Latvijas radio arotbiedrība neiebilst arī pret Ingemāra Vektera virzīšanu. Piebildīšu, ka šīs dienas notikumu dēļ padome pieņēmusi lēmumu visu valdes locekļu amata kandidātu apstiprināšanu amatā par nedēļu atlikt. Tas saistīts ar likuma prasību kandidāta vārdu nosaukt publiski nedēļu pirms apstiprināšanas amatā. Zando Zobalo, Divoržipickis un Kaspars Markus, Latvijas televīzija.